Re, viss ēters ir te! Jāsaka, ka Baltkrievijas varas iestādes turpina apgalvot un apsūdzēt Eiropas Savienību divkosībā un apgalvo, ka mums neinteresē šo cilvēku liktenis, taču tā gluži nav taisnība un par to pārliecinājāmies arī mēs šodien parunājoties ar cilvēkiem, kas dzīvo pierobežas teritorijā, kur viņi organizē palīdzību šiem cilvēkiem. Lūk reportāži! Šī ir Mihālova, salīdzinoši neliela pilsētiņa aptuveni 30 km attālumā no robežas ar Baltkrieviju. Ņemot vērā uz robežas esošo krīzi, vietējā pašvaldība kopā ar nevalstiskajām organizācijām nolēmusi palīdzēt tiem migrantiem, kuriem tomēr izdevies iekļūt Polijā. Kad ierodamies pašvaldības ēkā, satiekam mēra vietnieku, kuram drīz jātiekas ar ANO bēgļu aģentūras pārstāvjiem, bet viņš ir gatavs atbildēt uz dažiem mūsu jautājumiem. Well, the situation is changing all the time. Situācija visu laiku mainās. Jūs paši redzat video no robežas. Vēlētos, lai Baltkrievija ar mums sadarbotos. Šī problēma varētu tikt atrisināta pāris dienu laikā, bet viņi nesadarbojas un mēs neko nevaram padarīt. Viss, ko varam izdarīt, ir palīdzēt tiem, kuriem tomēr izdodas tikt pāri robežai, kurus notvērusi robežsardze vai kuri tagad atrodas slimnīcās un citviet. Mēs viņiem izsniedzam pārtiku, drēbes, zāles, citas pirmās nepieciešamības preces. Viņi lielākoties pirms tam vairākas dienas pavadījuši mežā. Šīs nepieciešamās lietas piegādājam arī robežsardzei, lai viņi, kad notver migrantus, varētu viņiem sniegt šo palīdzību, lai šie cilvēki var pārģērbties, paēst. Šīs lietas piegādājam arī slimnīcām, bērnu aprobas centriem, bēgļu centriem. Palīdzība nepieciešama visu laiku, un mēs to piegādājam ikdienu. Mēra vietnieks intervijā uzsver, ka pašreizējā krīze nav vis tikai Polijas, bet gan visas Eiropas Savienības problēma, un tamdēļ arī viņš sagaida lielāku palīdzību un solidaritāti no citām bloka valstīm. Tikmēr vietējo iedzīvotāju ikdiena te pēdējās nedēļas laikā ir krasi izmainījusies. Ielās redzama militārā tehnika un policijas automašīnas, ikdiena ierodas žurnālisti no dažādām pasaules valstīm. Kaut arī sakām, ka zinām vairākas frāzes poļu valodā, neviens vietējais mums tāpat nevēlas sniegt interviju. Piemēram, šī ugunsdzēsēju depo pārvaldnieks, kurš organizē palīdzību migrantiem, komentārus nesniedz, bet ļauj mums ieskatīties viņa pašreizējā ikdienā. Šis ir ugunsdzēsēju depo, bet pēdējās nedēļās tas ir kļuvis par palīdzības punktu, kur cilvēki, kuriem ir izdevies nokļūt pāri robežai, viņi var iegūt palīdzību, pārtiku, segas, sasildīties. Ja mēs dodamies šeit tālāk, mēs redzam, ka šeit ne tikai vietējie iedzīvotāji, bet no visas Polijas cilvēki ir atsūtījuši ēdienu, mantiņas, šeit ir tiešām ļoti daudz kastu, ūdens un tas parāda to, ka vietējie iedzīvotāji cenšas kā vien var palīdzēt viņiem. Pāris minūšu gājiena attālumā no depo pie vietējās skolas arī uzstādīts palīdzības punkts, kur strādā liels skaits brīvprātīgo. No viņiem uzzinām, ka šodien Mihālovu apmeklēs arī palīdzības organizācijas pats vadītājs, kurš ir arī radio šova vadītājs un Polijā sava veida slavenība. Pēc aptuveni 40 minūtēm mums arī izdodas ar viņu aprunāties. Mūvīmi jednim glosēm uz organizācijami pozažondovīmi. Pašlaik svarīgākais, ko darām, kopā ar citām nevalstiskajām organizācijām, pieprasām varas iestādēm mūs pielaist robežai, lai varam piegādāt humāno palīdzību cilvēkiem, kas šobrīd ir iesprūduši starp divām pusēm un ir ļoti sliktā situācijā. Lūdzam pielaist robežai arī žurnālistus, jo tas, ko jūs darāt, šo visu dokumentējot, ir ārkārtīgi svarīgi. Polijā ir likums, kas nosaka, ka personām, kam nepieciešama palīdzība, tā ir jāsniedz. Vienlaikus ārkārtas stāvokļa laikā mēs šo palīdzību nedrīkstam tiem cilvēkiem piegādāt. Tā ir reāla problēma, kas jāatrisina. Anna Udre, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija no Polijas.